Tu tiešām nesaproti, ko viņš grib? Es nevēlos nemaz zināt, ko viņš grib, man vienā. Viņš šeit nāk tikai tādēļ, lai pārgulētu ar tevi. Un te centrā pašpārliecināt pietiekama ļoti skaista dāma. Tu. Tā ir kaut kāda kļūda. Atdod man naudu! Čau. Čau. Tu jau pie manas kā uz darbu nāc. Trešo reizi nāku. Es tev zvanīju, bet tev bija izslēgts. Gulēji? Jā. Gaismu logos tev dega. Ko tur atnesi? Neticēsi. Tas viss no Žors. Žors? Bija tā. Mēs satikāmies. Viņš man iedeva naudu un saka, ej, uzzini visu par to zīli. Vai tev viņš to paspēja? Aizvakar. Nopirku augļus, brendiju, cigaretes, tēju, kur nolikt? Nezinu, vienalga. Jā, viņš man lika visu par tevi izvošņāt nopietni. Viņi tev ir uzādušies. Klausies, sagriezt apelsīnas? Nē, paldies, neēdu apelsīnas. Ko tik drums, ko? Tev bēl no Žoras? Ko jūs vakar ar viņu runājāt? Viņš tev draudēja? Labi, ja negrib nestāst. Vispār es steidzos, kas noticis. Jūs varbūt zināt, kur Žora pazudis, nekur nevar atrast. Tu viņam zvanīji? Viņš tev neatbild? Nē, telefons piesaistīts mašīnā, pats kaut kur pazudis. Kā pazudis? Nu, pazudis. Mums bija sarunāts par mašīnas tikties, viņam mašīna atslēgas ir, telefons ir, bet paši nav. Es viņam vakar naudu atdevu. To viņš man teica. Nu, gan jau atradīsies, saticis ir kādu. Aizdzēries ar visu naudu kaut kur. Ar 100 štukām. Nu, gan jau atradīsies. Tad, kad tu viņu satiec, padod man ziņu. Viss man nav laika. Nu, jābrauk. Žors Ballīte. Iedomājies visu par viņu naudu. Viņš tik naivs tiešām domā, ka es darīšu to, ko viņš grib. Mierīgi te darbojies, es tūlīt atnākšu. Vai piedod, es nenoturējos. Nē, nekas, viss kārtībā. Klausies, iedzert negribi? Nu, no paša rīta nezinu. Tev taču darba laiks beidzies. Nu, jā, tas gan. Jā, atpūšas tagad. Zini, es tik pa laikam atceros to tostu, ko tu toreiz pateici. Kādu tostu? Nu, to par manu laimi un bērniem. Un es pēc tam divas dienas kā sapņos staigāju. Un tad to pašu tostu par tavu laimi. Tu neesi slims? Kaut kāds jocīgs? Mm, neesmu. Jā? Es vakar iedzēru, varbūt tu kāds sūdīgi kaut kā šis.
Jūs vakar ar Žoru tikāties? Kāpēc tāds jautājums? Nē, es vienkārši viņu tur gaidīju, staigāju un pamanīju asins uz zemes. Asins? Pie mašīnas asins. Bet nu es ar smiltīm tās pieblētēju, lai neredzu. Klausies, kas tev jums vakar notiko? Nekas, bet nevarēja būt tā vienkārši, ka tās asins tur pirms tam bija divi dzērāji sakāvās un asins uz zemes. Sandra? Vēl nekad dzīvē nav bijusi neviena tāda sieviete kā tu, kuru es varētu saukt par draugu. Kā tad nav bijusi? Nopietni, es tev saku. Tu par mani rūpējies, tu esi labi pret mani. Paldies. Iedzeram vēlreiz par to. Vairāk jauksta pret mani zīlēsi, pret pēdējo padibeni. Mēs abi esam padibens. Nu, vismaz es. Es ceru, ka tu neapvainojies par to. Nē, nē. Paldies par to, ko pateici. Tu vienkārši pagaidīji Žoru neatnāca un tu aizgāji prom? Nu jā, es ieraudzīju, ka Valts nāc. Nu, kaut kāda čutena nostrādāja, ka vajag tīties projām. Lai tās asins un es negribēju, lai man izprišņā. Bet pirms tam, protams, ar Žoru jūs sazvanījāties, sarunājāt kur, kad? Nu jā, bet zini, viņš bieži maina domas. Viņš tāds ļoti nekonkrēts džeks. Valts. Nesaku viņam, ka tu esi pie manas nekādā gadījumā un vispār nekādas asins, nekas. Labi, es sapratu, jā. Halo? Čau, ko dari? Darbā. Klausies, tu Žoru vakar satiki? Jūs taču runājāt? Jā, zini, bet es viņu nesagaidīju. Man bija darīšanas, jā. Tad tu tur nebija? Nu, nē, es taču saku, man bija darīšanas un nesagaidīju viņu. No kur tagad Žoru ir, zini? Klausies, Velt, man jāiet strādāt, piedod. Labi. Čau. Viņš saka, ka Žora pazudis. Es saprotu, ko viņš varēja pazust. Iedzeram vēl? Nezinu, baigi miegs nāk, negribas. Nē, tu... Vari kas mierīgi šonakt palikt pie manas, labi? Un pēc tam abi aiziesim uz restorānu. Tu un es? Es un tu. Uz restorānu? Uz restorānu. Es tikai ātri aizskriešu uz pilsētu, un šis tas ir jāizdara, un būšu atpakaļ, un tu aiziesi. Zini, kaut kāds slinkums šodien tiešām miegs nāk, un tas brendīs vēl. Nu, labi, iedzer vienu vēl pirms miegu, un tad... Pasaki man vēl kaut ko labu. Tu man esi labs draugs. Paldies. Tu man tiešām pārsteidz šodien. Tev negribas? Vēlāk pēc tam. Tad, kad es būšu atpakaļ. Labi?
neko. Nelaime nenāk viena. Pilnībā nav nekur skatījos, nekur nav. Pie mašīnas kaut kādas pēdas bija, tur nu noteikti kaut kādi cilvēki gājuši. Un bija kaut kāda mašīna redzēja pēc pēdu nospiedumiem bija piebraukusi. Viņš noteikti ķīlniekos savākts. Kādas ķīlniekos geja viņa savāc? Seksuālā vaidzībā? Nu nē, nu viņam nauda bija. Cik? 100 paks. Par kādu darbiņu? Nu, bija tur. Nu, Raimis mums iedeva nopietnu darbu. Atkal. Tas, ko es prasu Žoram, Žor nedara. Domā, kā no Raima naudiņu izspiest. Varbūt Raimis pats naudiņu iedeva, pats ir atņēma. Toču, kā es to uzreiz neiedomājos. Man tas vēl Raimis vēl teica, ka viņš neko nezinot. Tu pie Raima nelien, jautājums neuzdod. Skaidrs? Sapratu. Nogaidīsim. Gaļ jau atradīsies Žora. Dzīvs vai miris? Pats pirks nepieduri? Es pie Žoras pa 50 pakām? Tur nerīmējās kopā vispār. Pa 50 štukām. Kafiju? Nav, negrib kafiju, nē. Labi. Tēju, lai nomierinātos. Pag nopiet varēja domāt, ka 50 štukām es varēju paņemt žurnovā. Beidz purpināt. Čau. Nu, kā tu? Zaru kuta citu. Viens mājās. Viņa kaut kur pilsētā. Kas ir? Mums vēl viena problēma ir. Nu jā, un tad to fūru mēs līdz konkrētai vietai liekam, lai aizbrauc. Šofers, nu mēs viņu tur nebaigi sasiem, un tā, lai viņš mums var pats atcieties un aizbēgt prom. Nu viss. Nu 100 štuks, nu man šeit labs darbiņš. Jā, tādiem kadriem Raimis ātri vien ielidos. Kurš vēl par naudu zināja? Es, Raimis. Nu, es nezinu, kam Raimis vēl teicis ir. Kā Žori tur nonāca? Kāds viņam zvanīja? Nu, viņam tur bija sarunāts satikties. Ar ko? Ar to vārnu Sandru. Nu, zīles jautājumos. Sandra. Kāpēc viņa neatnāca? Nu, teica, ka pārdomāja. Varbūt kāds lika pārdomāt? Lūk, arī pasakas beigas ar muļķītu sērdienīti. Tad to vārnu vēdam uz mežu? Dievs mums ir iedevis riekstus. Jāiem acis pāršķelt. Atkūts! Apskatī ieraudzīja asins. Vajag to Sandru uzpirkt, lai klusē. Jā, neko tas nepalīdzēs. Ko darīt? Nezinu, Normi, nu nezinu. Cik tur tā nauda? 100 tūkstoši, nē. Paņem noslēp kaut kur iebāz. Debīli izdarījām.
Kāpēc mēs viņu vispār kaut kur vedām? Mēs taču varējām viņu tur atstāt un paši notikties. Mm. Šodien Nentenē jau būtu. Kā? Es tev garantēju. Kā? Elementāri. Nente noskaidrot, kuru telefonu bijuši. Blakus Žoras telefonu, tad ir tā ļoti daudz. Labi, nepadomāju. Bet tā bija netīša slepkavība, mēs par to nevarētu iesaisties. Jā. Un kādā veidā tu to pierādīsi? Hm? Ja mēs divi pret vienu. Ko? Viss, beidzam. Nerunājam vairs par vakardienu. Jo tas, kas ir noticis, tas ir noticis, to tu vairs nevar izmainīt. Un līķi neviens neatradīs. Ja nav līķa, tad nevar ierosināt lietu. Cilvēks vienkārši ir pazudis. Viņš, nezinu, ņēma un noslīga. Jā. Tā mēdz notikt. Cilvēki vienkārši noslīgst. Slikti, ka viss tādā steigā. Mēs pat lūkšanu nepaspējām noskaitīt. Jā? Briesmīgi. Ļoti briesmīgi, ārprāts. Žoram tieši tā lūkšana vajag. Tu paklausies! Tu tagad nedomā vēl, ja? Šitāds te aiziet mācītājiem, tu visu grēksūdzē man te pateikt. Tu, tev galva ar jokiem, ja? Man varbūt jumts brauc projām. Dzirdēji? Ko? Ko izlikās? Tā, labi, visi klausies, ko mēs ar Sandru darām. Mm? Man ir variants. Mēs dabūjam viņu prom no Latvijas. Mēs viņai iedodam naudu, lai viņa brauc ceļojumā, lai viņa, nezinu, brauc strādā. Viņa var strādāt jebkur, vai ne? Viņa var Rīga, Londona, viņai vienalga taču. Tas būtu super variants. Tas ir vienīgais variants, ja tāpēc man vajadzēs tavas mašīnas atslēgas. Es paņemšu drusku naudu, ko viņai iedod. Davai, pusties, pusties. Tā. Jā. Dokumenti mašīnā. Jā, jā. Tā labi vecais viss. Un nedzer vairāk. Naudu kaut kādā normālā vietā noslēp. Davai. Čau. O, saimniecīt arī ir. Tieši jā. Čau. Kā čūska visu dzirdēja, visu redzēja. Es jau tev neteicu, bet man īstenībā bija nenormāli baila panākt. Man likās, ka sāksies viņi un būs slikti, un es nevarēju aizmukt ļoti ilgi. Kāpēc tu mani nepiecēli? Nu, ko tu te būtu izdarījis? Nezinu, tev šūpuļu dziesmu nodziedā. Tu varētu šovakar dziedāt. Nu, Normanda, izgulējies? Tā, klausies. Ilgāk vairs tā nevar, labi? Zirdini? Tu taču tur koridorā ir mētels. Ņem. Tu varbūt palīdzēt to mani sakrāmēt? Vai? Tu mani dzeni prom? Nē, es tev lieku iet prom. Piedzēras no tā koņa.
varat parunāt vairāk. Tā ir restorāns, kā tev vakariņas. Patika. Bet tas nav galvenais. Kas ir galvenais? Tas, ka man patīc tu. Ļoti. Es drīkstu tev pieskarties? Protams. Iedzeram. Kaš pasēžam līdzeram. Tā ko nēķi? Tu mēs nedrīkst dzert, ja tu brauc pie stūres. Kas man es noriskēšu? Kāpēc mēs šeit atbraucām pie upes? Mēs varējām uzreiz braukt pie tevis, ko? Man vēl pēc divām stundām vien tikšanās ir, bet nu... Dzeram sausu. Tā, nu tur vēl palika mans mantas, es neesmu kamielis, ja? Nekur jau nepazudīs. Tu iedos adresi, es vēlāk ar taksi aizsūtīšu. Paldies tev. Inga, nu saproti, ka mīlestība nāk un aiziet, tur neko nevar darīt. Nē, Normund. Es tev mīlestību ņemšu sev līdzi. Tāpat kā tavu noslēpumu. Kādu? Normund, es zinu, kāpēc tu dzer kā lopus. Es visu zinu, bet tu pareizi darīji. Tiešām, nu... Viņš jau man bija izsūtis visas asinis. Goda vārds, es tev esmu tiešām pateicīga. Bet, nu, kā Valts un Makars to norieģēs, to mēs nezinām. Par ko tu runā? Par Žoru. Inga! Kas pa cilvēkus tev te jāsatiek, ko? Žora. Žora? Mhm. Beidz. Mīroņš nestaigā. Es visu zinu. Bet tu nebaidies, nejam neteikšu. Nevienam. Atgāšu. Būs ērtē. Pagaidi, tev ar lidmašīnu arī bija? Bailes lidot. Nē, taču. Mums nav nekas, ko padzerties. Pagaidi, es tev tūlīt atnesīšu. Pagaidi, ja? Halo. Čau, Zaņuk. Čau. Čau.
Bet suns, lai var mainīt.